Pasaulē runā vairāk kā 3000 valodās, bet precīzu skaitu nav iespējams noteikt, jo ir ne tikai valodas, bet arī to dažādie dialekti. Ar mazu daļiņu no pasaules valodām šodien jauniešus iepazīstināja Talsos. Talsu valsts ģimnāzijā viesojās 6 valsts ģimnāziju komandas, lai kopīgi radošās darbnīcās apgūtu vairākas valodas. Šajā reizē tika piedāvāta latviešu, angļu, grieķu, turku, franču, krievu un japāņu valoda. Pirms došanās valodu ceļojumā pa Talsiem klātesošos sveica Talsu valsts ģimnāzijas direktors Gundars Sebris. Manuprāt, cilvēks ir ļoti domājoša būtne, un mūsu domas ne uz mirklam iespējams apturēt. Vai arī mēs apsēžamies, vai mēs iemiegam, mums visu laiku domas iekšā virzās uz priekšu. Vai tie ir sapņi, vai tie ir murgi, vai tas ir kaut kas absolūti jauks un foršs. Un veids, kā mēs pēc tam tālāk komunicējam, parasti būtu visvienkāršākais domu telepātija. Bet tas mums izdodas tikai ar pavisam tuviem cilvēkiem, ar kuriem mēs sakam, mums domas, mēs saprotamies bez vārdiem. Bet droši vien, lai mēs visus pārējos uzrunātu un saprastu, mums ir nepieciešama valoda. Mums ir nepieciešama valoda, un tas ir viens no stūrakmeņiem arī, kāpēc var pastāvēt nācija, kāpēc var pastāvēt latviešu tauta. Visām valsts ģimnāzijām Latvijā ir tāda tradīcija. Šeit tad aicināt pie sevis savējos un veidot dažādas aktivitātes. Mums šis jau būs otrais pasākums. Otrs gan ir, ja nemaldos, februārī. Tas ir mēs mīlam floorballu, kad mēs nodarbojamies visi kopīgi ar sportu. Bet šis ir vēlāk tāds intelektuālāks konkurss. Un tas tieši, ka ir tās Eiropas valodas dienas, mūs iedvesmoja veidot šo pasākumu visām ģimnāzijām. Nu, tā kā aicinājām, un pie mums šodien atbraukušas ir 6. Valodas stacijas bija Talsu tautasnama telpās, Talsu mūzikas skolā, Talsu mākslas skolā un kafejnīcā Cepums. Katrā no vietām jaunieši pavadīja 15 minūtes, apgūstot kaut ko jaunu. Šī ir lieliska iespēja kaut nedaudz ieskatīties valodās, ar kurām ikdienā jaunieši nesastopas. Piemēram, turku valodas nodarbībā viņi mācījās sasveicināties un pajautāt, kā sokas. Grieķu valodā tika apgūts arī alfabēts, angļu valodā skaidroti dažādi vārdi. Stacijās viņus sagaidīja Talsu valsts ģimnāzijas skolotāji, skolēni un ārzemju viesi. Interesanti diezgan bija. Iemācījāmies, ka pāris vārdus tāds būtisks. Tā. Nu tad pasaka, ko tu iemācījies. Atceries? Jā, es atcerējos vārdu, kas arī latviešiem ir tāds otra, kas nozīmē cits spāniski. Vēl kaut kāda bija ne gusta un vēl tāds, bet tā atmiņa tāda pašraka, kā saka. Talsos pirmo reizi jūs esat? Jā, es pirmo reizi esmu. Uh-huh. Un kā pirmais iespaids? Diezgan labs, interesants, smuka pilsēta, man patīk personīgi. Šodien vēlētos iemācīties citas valodas. Es runāju angliski un, protams, taju valodā. Ar klases biedriem sazinos angliski. Esmu mācījusi viņiem arī taju valodu, bet viņi to ātri aizmirst. Dienas laikā jaunieši ne tikai apgūst vairākas valodas, bet viņiem tika doti arī dažādi uzdevumi, lai iegūtu papildus punktus, jo dienas noslēgumā apgūtās zināšanas pārbaudīs Viktorīnā un apbalvos labākos. Akcija ir jautrākais selfijs Talsos, kādā īpašā skaistā vietā, un trešais ir super jautājums, un Facebook lapā ģimnāzijas ir jāiesūt vārds, kas sastāv no 7 burtiem, un tikai viens no tiem var būt patskanis. Nu, mēs ceram uz atsaucību, ka atbilžu būs daudz un būs grūti saprast, kurš būs tas laimētājs, bet nu, tad jau redzēsim noslēgumā.